No šā gada 1. novembra Jēkabpils pilsētas pašvaldības budžeta finansētajās iestādēs galvenokārt tas ir skolās. Izsludināts vēl stingrāks taupības režīms. Domes priekšsēdētājs Leonīds Salcevičs izdevis rīkojumu nekavējoties ieviest lielāku energoresursu taupības režīmu. Preču iegādi un pakalpojumu pasūtīšana šī gada atlikušajiem 2 mēnešiem ļauts veikt tikai sanitāro un higiēnas normu nodrošināšanai. Savukārt nākamajam gadam paredzētos iepirkumus iepriekš jāsaskaņo ar pašvaldības izpildu direktoru. Jēkabpils 3. Vidusskolas direktors Valdis Ozoliņš atzīst, ka izglītības iestādē taupīgi saimniekots esot arī tā saucamajos treknajos gados, tādēļ ekonomēt līdzekļus arī tagad viņiem nesagādā grūtības. Šinī gadījumā redz iespējami tikai atkārtot, varbūt izslēgt gaismu gaišajā diennakts laikā, varbūt attiekties pret ūdeni mazliet uzmanīgāk, bet nu, tur jāievēro arī higienas normas, ir gan pirms ešanas rokas mazgāt, gan tualeti apmeklējot. Nu, un kas attiecās uz siltumu, tad varbūt mēs esam mazliet savādākā situācijā nekā pārējās pilsētas skolas, jo šodien neatkarīgi no tā, vai mēs taupam vai ne, vienā trešdaļā skolas nebija apkuras. Ne mūsu vainas pēc, bet tas bija saistībā ar katlumājas padoto spiedienu. Jēkabpils poļu pamatskola ir izdevīgākā situācijā. Tā no šī mācību gada uz laiku atrodas Jēkabpils valsts ģimnāzijas telpās un daļēji izmanto šīs iestādes ērtības. Mēs esam samazinājuši visu līdz minimumam, pat vairāk. Cik būs iespējams, tik ietaupīsim, ja vēl vajadzēs, ja būs nepieciešams tāds. Bet mēs neko lieki arī netērējam, mēs neko lieki arī neprasām, neko, nekādas papildus līdzekļus, neko to, ko bez kā nevarētu iztikt. Jēkabpils valsts ģimnāzijas direktors Valerians Vizulis uzskata, ka ietaupīt saimnieciskajos izdevumos vēl iespējams katrā pozīcijā, taču tikai par apmēram 1%. Tajos rādītājos, kur ir lieli skaitļi, piemēram, siltumenerģija, tur mēs, kad ietaupīsim 1%, tā būs jau liela summa. Ja mēs ietaupīsim uz ūdeni kanalizāciju procentiņu, tad atkal būs jau diezgan liela summa. Direktors atzīst, ka ir pozīcijas, kur ietaupot 1 vai 2, 3%, iznākuma summa ir maza, taču šajā gadījumā patīkamākais ir tas, ka ietaupījuma sekas patērētājiem nerada sarežģījumus.